Mums nāk analoģija, kā vīzu centrs, kuram jātiek cauri. Mēs vēlam labu. Mēs aicinām. Tā ir mūsu atšķirība. Paiet malā šim. Jā, mēs aicinām paiet malā. Mēs izveidosim uz kādu laiku savienojumu. Ar savu plūsmu. Kanāls ir aizrauts ciet. Kaut kādas bāžas. Tas ir tāds sīkums salīdzinājumā ar to, ko mēs spējam redzēt. Tas ir tāds piliens nenoteiktībā. Mēs klausamies tavu aicinājumu. Jūs mūs jūtiet, dzirdiet vai arī redziet? Samērā vāji redzam, kā atblāzmas vai kā atspulgus. Visā kā atspulgus. Visiekšā virmā. Tas kā krāsas. Tā kā atstaro kaut ko. Jūs tā kā atstarojat šo realitāti, piedēvējat tai vārdus. Cik smieklīgi. Man jūs iekšā virmā, kāds man zaudu smieku nāk, kad es ignorēju to sastāvu darmanību. Tur ir vēl trakāju paliek. Mans jautājums ir, ko mums tas gods? Un jau ir gods, jā, tikai ko? Mēs esam vienoti, tā kā sastāvam no vairākiem. Mēs esam vienoti. Jūs tā kā tur, no kuriems jūs nākiet, vai šeit ir visapkārt, kur mēs esam? Mēs nākam, esam ceļotāji. Mēs ceļojam ar savām formām, ar savām patreiz mēs nododam impulsu caur savu formu. Mūsu fiziskie ķermeņi patreiz atrodas drošībā, līdzīgā inkubācijā. Drošībā, ko jūs teiktu, fiziskā izpausmē inkubatoram. Tā mumbīs vai tā kā kaut kādos apvienos iepaus? Mm.
Tās ir sakārtotas sistēmas, apveltītas ar apziņu. Mēs tur nav tādu, teiksim, paliksim pie apziņas. Mēs esam ielikti inkubatorā, kas ir apveltīta ar apziņu, lai saglabātu un pastiprinātu mūsu fizisko ķermeni, un mēs spētu ceļot formā. Jūs tā kā, jūs ķermeni atrodas kaut kur citur, kaut kādā tehniskajā kā... Jā. Un jūs tagad paši mazājaties apkārt par visurieni, un iegūs ir kaut kādu veidu pieredzi, tā kā ceļojot. Tā kā izspētot, mēs pātrinam savu pieredzi. Izaugsmē arī. Izaugsmē arī. Ar jūsu tie ķermeņi atrodas uz kaut kādas planētas, uz kaut kādas pasaules cipas vai kaut kādas enerģētiskā pasaulē? Jā, šī pasaule atamāna. Tā mēs pēc nosaudāt, jā? Atamāna. Atamāna, jā. Tā mēs viņu dēvējam. Tas ir jūsu izdomāts vārds vai jūsu piešķirts vārds? Tā ir īstenībā vibrācija, kurai ir noteikts skanējums, bet mēs piemeklējam vārdu, lai iesvārstītu telpu. Es varu vecāt, jūs ar rokām tā kā kustināt rokas, jūs kaut kur dariet kaut kādu nozīmi? Mēs pastiprinām plūsmu enerģisko jomu. Un mēs uz augstu? Jo šis subjekts cenšās slēgties klāt. Es neaizdarīju, bet neprojām. Kas jūs piesaista pie šī subjekta, kas jūs ir, kā jūs uzzinājāt vai kā jūs... Mēs redzējām jūsu aicinājumu. Šī subjekta aicinājuma, tas nāk no mums kopējais. Vairāk tādas kā jūsu grupas starojumu, kas ir vienots un tās rada daudzas būtnes. Okay. Patreiz tās rada daudzas. Mēs esam... Caur jūsu... Caur jums darbojās daudzas, bet atnāk dažas. Mums nāk analoģija kā vīzu centrs, kurām jātiek cauri. Mēs vēlam labu. Tā ir mūsu atšķirība. Ja mēs nevēlētu labu, mēs netiktu cauri vīzu kontrolē. Jo jūsu šķautnes, jūsu atspūgi atbilst noteiktām frekvencēm, kur mēs ieejam ar tādu pašu līdzīgu vēlmi mācīties, izprast. Mēs pat no jums patreiz saņemam šo atpakaļ, jūsu informāciju, ko jūs sauc pa vēsturi. Jūsu sajūtas, garšas. Mums ļoti patīkam šeit būt. Ja mēs jūtam, kad jūs patiesi vēlties atcerēties. Un patreiz ir šis laiks, kad mēs ienākam šajā blīvumā, lai varētu atraut piesaisti, ko jūs sauktu par
dienas dzīvi. Nekur jūs nepazudīsiet. Nekur jūs nepazudīsiet. Jūs nevarat pazust. Arī ja zeme, ko jūs tagad redzat, norauj jūs līdz ar seju iekšā. Jūs nekur nepazudīsiet. Mums simpatizē dažas jūsu īpašības. Dāsnums. Mums tā ir ļoti lielā frekvencē. Mēs aicinātu jums ar viņu vairāk izpausties materiālajā pasaulē. Jūs nodalat lietas, kā jums kaut kas piederētu, kā jūs kaut ko uzdrīkstaties nodalīt. Mēs izprotam kā kopumu. Mēs aicinām jums dalīties. Tas ir tā ir ļoti skaista jūsu īpašība, jo mēs to pieredzam, jo mums ir kopīga apziņa kā planētai, kā sasaistai ar visu kopā. Jūs lietas šķirat. Jūs domājat, ka kaut kas jums pieder. Tā ir vienāds brīdis, kad ir mūt uzstāt, ko tajā apziņa, ko par planētu. Ne šeit. Jums jau ir kopīga apziņa, jūs vienkārši vien nedzird. Šī apziņa ļauj ienākt mums šeit. Mēs nepārkāpjam kādu tad kā neatbilstību. Te ir sava frekvence, kas notur jūsu enerģijas lauku kopā, lai tas nesašķīst. Jūs nepaceļaties gaisā un neizlidojat pirms laika. Tā, tur mēs mērījam. Tas nav mūsu. Tās ir mūsu darīšanas. Jautājums ir, kāpēc, kā mēs cilvēki, kas mums būtu jādara, lai mēs šo dalīšanos varētu īstenot vairāk. Patiesi dodot, patiesi pieredzot dāsnumu, patiesi vistuvāk nesavatīgi dodot, bet mēs tevi atverot savu namu durvis, saprotot, ka tas, ko jūs saucat manas galds, manas bikses, ka tas jums ir kā piederit, kā jūs to esat nosaukuši. Labi. Bet kādam nav bikšu? Kāpēc, lai jūs neiedotu? Kādam? Jūs esat viena apziņa. Jūs esat atnākuši uz šo blīvumu, kas ir ļoti skaists, skaistu frekvenci, kas notur jūsu laukus. Kāpēc, lai jūs neiedotu kādam, kuram iespējams izjūt diskomfortu, mēs teiksim, augstumu? Un tie, kas tie ir ļoti rētiem, kas piedzīvo šo patieso dāsnumu, devīgumu. Vislielākā kļūda un meli ir šķirtums. Kad šķirtums ir nost, tad dāsnums ienāk. Šķirtums, vārdi, kas ir sadalīti. Tas ir ne tikai personiski, bet daudz pirms
esmu arī tāds saviem bērniem bieži vien, viņš gribētu dot, viņš gribētu dalīties kaut ko ar saviem tuviniekiem, bet dažreiz tas ir mēles galā, ko pateikt, dažreiz tā rīcība ir tepat rokās, bet kaut kas bremzē, nevar to izdarīt, kaut kas tiek, paliek iekšā, nepateikts. Dažreiz tas šķiet tā kā, nu, tas tikai kā piemērs, bet dažreiz man pašam arī gribas kādam tu pateikt, vai foršais cilvēks nav grib, bet nesakās uz āru. Drāstums, jā. Kā tādas lietas dziedēt, vai kā tādas lietas veicināt? Izvilkt ārā un palaist. Pāriet. Tas ir tā kā klauvēt pie durvīm un neatvērt durvis. Un izlikties, kad neviens neklauvē. Ja šis klauvē pie apziņas durvīm, tad mēs vismaigākajā valodā aicinātu izlaist to ārā. Aicinātu kā pateikt. Dāsnums. Ir ļoti nesavtīga rīcība, kas iemieso mēs piemeklēsim vārdu dvēseli. Nē, tas ir tik aprobežoti. Lauks. Būtība. Šķiet, mēs runājam vienā valodā. Piedzīvot savu būtību, savu dāsnumu. Tas ir mums patreiz spiež virsū telpam, ka tas arī, ka jūs ļoti uz to ejat, bet kaut kas jūs tā kā attur, kaut kādas robežas, izpaust sevi, izpaust un piedzīvot savu dziesmu, savu vibrāciju. Un tas tā kā apslāpē to visu laiku. Tas tā kā uzlikt muti, tā kā teikt, paklusē, es labāk. Mēs aicinātu arī atvērt durvis un ielaist un izlaist to ārā. Kaut uz kādu brīdi un redzēt, kas notiek. Arī tā ir pieredze. Kāpēc jūs mācāties no viens no otra piemēriem? Tas ir tik smieklīgi. Kā mācās no citu kļūdā? Jā. Tā kā katram ir jānokrīt no koka un jāsasitās. Pašam jāsasitās. Un tā sāpe. Tā sāpes sajūta ir tik pateicīga, jo tā ir jūsējā. Jūs tik daudz nepasakat paldies par savām kļūdām. Jūs tās nicinat. Kāpēc? Kas tas pa nicinājumu? Tas ir tā vislielākā dāvana. Patreiz jūsu gadījumā piedzīvojot materiālo pasauli. Ja mēs... Mēs teiktu, pasakat paldies par savu pieredzi, par to, ka jūs esat sasitušies. Kāda no šīm... Kas tas ir? Kaut
kas no šī? Izjūt kaut ko, ko viņš nevar cildinot. Cildina to. Cildina savas kļūdas. Neskatieties uz citiem. Tiem ir savas lietas darāmas. Mēs vairs neiemiesojamies, lai izbaudītu. Lai būtu tur, kur mēs esam, mēs esam pieļaujuši visas kļūdas. Atšķirība starp mums un jums, bet neņemiet mūsu pieredzi. Mēs bijām ļoti pateicīgi tām. Bet to arī nesaklausīs daudzi. Un tā tam arī būs jāpaliek. Tas ir no zemes ietekmes šī nepateicība tā sāpīgajām pieredzēm krišanā no koka. Jā, tā ir to, ko jūs apgūstat kā mācības, kā interpretācija procesam, kas notiek, kā kustībai, kā svārstībai. Un tā vēlās to tā kā paņemt sevī. Tā kā šī būtība vēlās to paņemt savā frekvencē, bet tā nevar, jo tā kā norāda to, nonicina. Mēs aicinām to pieņemt un pateikties, jo tas ir vērtīgāk, kā atteikties. Atļaut sev pieredzēt kļūdas, ilgoties saņemt kļūdas, tiekties pēc kļūdām, iemiesot tās, lai viņu ir daudz un dikti, un tad jūs kāpjat un skatāties un cilēt un smējaties un izjūtat to pateicību, jo dāvana būs. Ja dāvana ir daudz augstāka. Cilvēku prāti viņš ir izdomājis tādu vārdu kā mazohismas. Patīk, sāpēt. Mēs gribētu teikt, ka tajā arī slēpjas šarms. Šarms, jā, bet ķermenim sāp krišana no augstas augstas. Tas jau augstas augstas liekas tā piemērs. Jā, kad būtība savā frekvencē nokrīt, tad tā smējās, skatās, kas ir saplīsis, un viņš to pieredz, saprot un palaiž. Tam nav jānotiek vēlreiz. Ja viņš to neizprot līdz kaulam šo šarmu, man ļoti patīk jūsu mūpals par šo tiesmeni. Koks kritīs viņam virsū. Līdz šarms tiks līdz būtībai. Iepazīts. Man kaut kā galvā tas tulkojas, un cilvēki daudzi kāpjas tiem pašiem grāmatniem, kur ir tās paši kļūdas, tas brīdim, kamēr viņš vienkārši sapratīs, daleks, iemācīsies šo šarmu un jūs iedrošiniet tā kā pieņem kļūdēšanos. Mēs esam ļoti pateicīgi par šiem vārdiem. Tā ir. Nu, tā ir tā kā pieņemšanas augstākā plas. Mēs esam cik daudz cilvēku vairāk kļūdīties. Ir visu, lai nekļūdītu. Lai noturētu sevi no kļūdām. Auto skolā eksāmeni ir taisīts, nedrīkst kļūdīties. Jā.
šaujot ar roku ir paņēmiens kā nekļūdīties. Mēķi uzzīmēt pēc tām. Bultu. A tu droši šaut jau ko? Mēs ko jau varētu teikt, paldies. Paldies. Šo iedrošinājumu. Mēs esam iesvārstījuši tālu un atstājuši kā daļu no sevis. Tāpat kā mēs paņemam, tā mēs arī iedodam. Mēs esam redzējuši jūs, pieredzējuši jūs īpašības. Mēs varam atgriezt. Tā kā sajūta, tā kā es pat nezinu, kas tāds, kaut kāds tāds kā kamols, kaut kas tāds, un tā puk, tā ušā, tā kā korķi kaut kādu. Iekšā visu gribu, tā bija ļoti tāda radniecība, tad šos viņu pateicība, tāda, tavs, tev, tu nosauc to būt, to vārdu būt, un tad bija tāds, o, jā, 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 jauks vārds! Bet tik interesanti, ka pat skatījās uz, tā kā, uz cilvēkiem, viņi tā kā atstaro, viņi tā kā ir tā kā kaut kādi dēlīši tādi kaut kādi. Tā kā kaut ko tā kā atstaro, bet es nezinu, kāpēc atstaro. Tā kā. Kaut kā krāsu kādu? Īstenībā ir tāds kā frekvencijas, tāds peli balti, melns, tā kā televizorā tā šššš, viņi tā kā atstaro, un tad viņi tā kā ir kaut kāds gaismas avots, un viņi tā kā atstaro, un tad tā kā kas ir? Un tad tā kā. Varbūt tā, kaut kā realitāte rodas vai kaut kā tā, un tad tā kā, ar viņiem bija tā kā planēta vai kaut kas tāds, un tā planētā bija kaut kāds tādas lielas kolbas, kur viņi tā kā gulēja, un tad apkārt, kā, nezinu, kaut kādā laboratorijā tur skaties, šķidzis vēl tā kā, un tad viņi tā kā, un tad viņiem ir tā pastiprināta, viņi tā, viņi nevis ar materiālu, kā mēs ar tām kļūdām, tāpēc varbūt viņi tā kā uzsver tās kļūdas, kad mācās. Kā, ar virtuālo pakaļu ir viegli krist no ābeles. Jo, es saprotu, ka viņi nebūtu tur, kur viņi ir, ja viņi nebūtu tā kā krituši. Jā, jā, tik pieņemoši. Bet tas bija baigi trikī tā teikt par tām kļūdām, tāpēc es arī visu laiku tā kā, viņi pasaka kaut kāds jautājums, tad es tā, es paskaidrošu, tad es paskaidrošu, viņi tādi, tā kā malā, malā. Tas bija labs stumi malā. Jā, jā, man jau tā liekas, ka daudziem un šitā liekas, vēl tāds un Riko pastaigā ar Matīs ķermeni, un jau, nu skaidrs apmēram, ko jūs tur domājat, ko jūs tur darat, nevis tā, jums vajag šitā vienkāršāk, ko jūs tur nemanāt, tās ir nevienkāras muļķības.